Es iesaku noteikti to pamēģināt. Varbūt tur galvenais sākumā ir nebaidīties un neatmest visu to fiksēto velosipēdu uzreiz malā, jo viņš sākumā varbūt arī var arī nepatikt, bet ja tu nedēļu pabraukā ar to Riču, plus mīnus saproti, kas tāds ir pats zvēru, ko ar viņu var darīt, ko nevar darīt un vai tev viņš patīk vai nē. Un, ja no kuriem tur izbrauciens maziņš tur ap kvartālu, tur īsti vēl nesapratīs, kas ir fiksīts. Viņi vēl ir jāiemācās bremzēt, kontrolēt. Nu jā, principā viņš ir jāsajūt. Un tad, kad ir tas vienā brīdī klikšs, kad tu esi ar viņu tikai saudzis vienā, un tu pat aizmirsti varbūt beigās, kad tev ir apakšā tur kaut kāds dzels. Nu, man personīgi brīžiem liekas, ka es vienkārši pastaigājos, jo nu, visu laiku minos. Un, jā, tas ir varbūt nu, tas, ko es jaunajiem iesaku. Lai nonāk līdz tam brīdim, kad tu viņu sajūti, un tad jau tālāk tu aizies pats par sev. Čau, es esmu Toms Alsbergs, 26 gadi, un es esmu Red Bull Mini Roam braucējs.